Re! Viss ēters ir te! Tikmēr atlūgums Rīgas domas priekšsēdētājam Nilam Ušakovam iesnieguši visi līdzinājie pašvaldības uzņēmuma Rīgas satiksme valdes locekļi. No rītdienas uzņēmuma vadība pārņems Ušakova iecelta pagaidu valde. Vairāk stāsta Ģirds Svirbulis. Rīgas satiksmes valde līdz šodienai strādāja 5 cilvēku sastāvā. Tajā ietilpa vakar no valdes priekšsēdētāja amata atstādinātais Leons Bemhens, Rīgas domes satiksmes departamenta direktora pienākuma izpildītājs Emīls Jakrins, partiju Saskaņa pārstāvošā Jūrmalas domes deputāte Larisa Loskutova, partiju Gods kalpot mūsu Latvijai pārstāvošais Baldons novada domes deputāts Andrejs Požarnovs, kā arī partijas Gods kalpot Rīgai biedra Inese Švekle. Ētiski morāla apsvērumu dēļ, arī sekojot līdz plašsaziņas līdzekļu informācijai, valde ieņēma solidāru lēmumu atstāt savus amatus jaunajai valdei, jā. Veiksmīgi darbošanos turpmāk. Diemžēl citu komentāru droši vien man nebūs. Esmu šodien saņēmis atlūgumus no visiem 5 Rīgas satiksmes valdes locekļiem. Šajās dienas, ņemot vērā visu to, kas notiek, atlūgumi ir visi pieņemti. Vienlaicīgi man nav ko pārmest, ņemot vērā iepriekšējā darba pieredze nevienam no šiem valdes locekļiem, un es viņiem gribu pateikt paldies par viņu šodienas rīcību. Viņu šodienas rīcība, kā viņi paši ir teikuši, ir skaidrojumā ar to, ka viņi rūpēs par uzņēmuma reputāciju. Nekādas kompensācijas aizejošie valdes locekļi nesaņemšot. Ar Rīgas mēra lēmumu no rītdienas uzņēmumā darbu sāks pagaidu valde 3 cilvēku sastāvā. Tās priekšsēdētājs būs bijušais satiksmes ministrs, Saskaņu pārstāvošais Anrijs Matīs. Bez viņa valdē strādās arī 2 pašreizējie Rīgas satiksmes darbinieki – satiksmes un organizācijas nodaļas direktors Edmunds Zivtiņš un drošības un risku vadības nodaļas direktors Jānis Geduševs. Pagaidu valdes pirmais uzdevums būšot apturēt visus pašreizējos sabiedriskā transporta iepirkumus, kur to ļauj likuma normas, un sludināt jaunas iepirkuma konkursus. Pagaidu valdē vispirms ir jātiek skaidrībā ar pēdējās nedēļas laikā notikušajiem notikumiem. Jāsaprot to, kas ir noticis, kur ir tie iespējamie pārkāpumi nelikumības, kas tiek atklāts. Otrkārt ir jānoskaidro tālāk, ja, vai esošajos citos iepirkumos, ja tie ir vaina, ka iepirkumiem ir jāsaprot, vai arī nav līdzīgi riski. Tātad ir maksimāli jānovērš šie te īstermiņa riski uzņēmumu darbībai un dažādu veidu iespējamām nelikumībām. Un pēc tam, protams, nākamais solis ir skatīties, ko var uzlabot uzņēmumu darbībā, kā var uzņēmumu attīstīt, jo neskatoties uz visiem šiem negācijām uzņēmums ir ļoti nozīmīgs. Ne tikai Rīga, bet arī visā Latvijas mērogā. Ušakovs pieļāva, ka konkurs par jaunu pastāvīgo Rīgas satiksmes valdi varētu tikt izsludināts janvārī. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.